Čau, draugi un draudzenes. Man prieks, ka jūs atrodaties šeit kopā ar mani šajā elpošanas un sapņošanas platformā. Tiešām ļoti priecājos. Bet es gribu šodien šajā video parunāties par klātesamību. Par to, kā mēs jūtamies šajā brīdī. Nedomājot par to, kas ir noticis kaut kad pirms pāris dienām vai kaut kad pagātnē ļoti senā. Un tas ir kaut kas tāds, kas nav paredzams uz priekšu, kas nav nākotne, kas nebūs pēc pāris dienām. Klātesamība. Ko tas nozīmē? Ko man tas nozīmē? Laikam jau sajust sevi tieši šajā brīdī konkrētajā. Es saprotu un zinu to, ka šobrīd, šodienā mēs dzīvojam diezgan tādā crazy laikā, kad ir jāmēģina saglabāt mieres, bet tajā pašā laikā tas ir grūti, jo gribas saprast, kas notiks tālāk, kas notiks ar mūsu nākotni. Katram individuāli mēs varbūt jūtamies nobijušies par to, ka mēs nesaprotam, ar ko rēķināties. Iespējams, mums ir mūsu mērķi ir pārtraukti uz nenoteiktu laiku. Mūsu kaut kādas pagātnes domas par to, ka vajadzēja darīt tā, lai tagad būtu šādi. Lai tagad nebūtu šādi, vai vajadzēja darīt to, nevis šito, un vajadzēja varbūt pakrāt naudiņu. Bet vai tad tas mūs šajā brīdī kaut kādā veidā palīdz? Vai tas mums kaut kā palīdz? Es ar to domāju, vai tas mums palīdz, tā kā šajā brīdī justies labi, ka mēs visu laiku dzīvojam kaut kādās pagātnes pārmetumos un nākotnes satraukumā par nākotni. Es domāju, mums tādos brīžos, kad mēs jūtamies tā kā piesātināti ar šīm te domām un emocijām, mums ir vienkārši jāapsēžās vai jāapstājās, vienkārši jāielpo. Un es iesaku pievērst uzmanību savām maņām, pievērst uzmanību tam, ko jūs redzat savā acu priekšā. Tas, ka jūs varat ielpot gaisu un varbūt jūs varat pievērst uzmanību tam, kāds viņam ir aromāts. Tad vēl jūs varat kaut ko sagaršot varbūt. Ja jūs kaut ko ēdat, tad es iesaku ēst to un izgaršot to. Tas palīdzēs būt klātesošiem un censties koncentrēties uz to sajūtu, kāda jums ir ķermenī. Vai tā ir kaut kāda kņudēšana vai reiboņa galvā vai gribas kustēties, sajūtiet savu ķermeni. Es iesaku tā darīt. Vēl es varu ieteikt, lai pārbaudītu sevi, savu ķermeni un sajustu sevi šajā brīdī, vienkārši uzlieciet pirkstus uz pulsa, piemēram, šeit zem kakla vai uz rokas. Vienkārši paskaitiet savu pulsu. Un tas jums palīdzēs atgriezties šajā brīdī. Kas jums ir dots šajā brīdī? Kas ir vissvarīgākais brīdis, jo tieši šobrīd jūs dzīvojat? Lai arī cik varbūt muļķīgi jums liekas būt šajā brīdī un nedomāt par nākotni. Vajag domāt par nākotni, bet nevajag varbūt pārmest sev par to, ka tu nezini, kas notiks tālāk. Es domāju, jāļaujās šim brīdim, kāds viņš ir, jānovērtē tas, kas ir mums šobrīd dots. Mēs varam elpot un eksistēt, un mēs varam iziet nelielā pastaigā, ka mēs varam atrasties mājās, un mums ir laiks būt ar sevi. Arī tiem, kas iet uz darbu šajā brīdī, es saprotu, cik tas ir sarežģīti, pārvarēt to savu baiļu slieksni, iziet ārā no mājas un atrasties darbā. Es iesaku būt klātesošiem, vienkārši novērtēt šo brīdi. Vēl viens ieteikums, ko es varu ieteikt, ir veikt pierakstus. Pierakstiet savas sajūtas, savas domas, un izlasiet tās uzreiz pēc tam. Varbūt divreiz, varbūt trīsreiz. Kaut kā tā.
Es ceru, ka kaut kādā veidā es jūs palīdzēju, varbūt sakārtot kaut kādas domas šajā brīdī. Un atcerieties to, ka jūs darat visu to labāko, ko jūs vien varat darīt priekš sevis un arī priekš citiem. Galvenais, nekrītiet panikā, ja arī krītiet panikā, droši izpaudiet savas emocijas uz papīra un atcerieties vienmēr elpot caur degunu, izelpot caur muti vai degunu, sajust sevī gaisu. Tas arī viss šobrīd, lai jums daudz spēka un prieks, ka jūs šonadēļ bijāt kopā ar mani un tiksimies nākamnedēļ, vai ne? Atā, draugi!